Re, viss ēters ir te! Pirms diviem gadiem Siguldas pilsētas centrā samazināja atļauto braukšanas ātrumu līdz 30 km/h un izveidoja velo ielu, kurā divriteņiem ir priekšroka attiecībā pret automašīnām. Siguldas attīstības aģentūrā stāsta, šādā veidā cenšamies panākt domāšanas maiņu, veidojot pilsētu vidi, kurā vienādas tiesības ir visiem ceļu satiksmes dalībniekiem, sākot ar auto un beidzot ar kājām gājējiem un velo braucējiem. Mums nav bijis neviens smags satiksmes negadījums. Kopējais negadījums skaits ir samazinājies. Mēs paši no saviem lietošanas paradumiem redzam arī, tad, kad tu jau esi izbraucis ārpus šīs 30 km zonas, tu turpini braukt ar šiem 30 km/h, jo gluži vienkārši ir skaits, ka tu tāpat neko nenokavēsi un kāpēc gan nepārvietoties satiksmes dalībniekiem drošākā veidā. Lai gan sākumā daļa iedzīvotāji pret pārmaiņām ir iebilduši, pašvaldībā redz, ka lielā mērā mērķi ir izdevies sasniegt. Automašīnas pārvietojas lēnāk, cilvēku uz ielām jūtas drošāk, satiksme ir mierīgāka un klusāka. Piemēram, Jānis droši pārvietojas ar divriteni, līdzņemot suni bez pavadas. Es labi jūtos, es ņemu arī līdz suni, lai fizkultūras pēc, lai paskrien. Patiesībā tas 30 ierobežo diezgan ļoti, jo policija ļoti bieži ir uz ielām, un es nedomāju, ka kāds grib uzrauties uz policiju, ja pārsniedz ātrumu 30. Tikmēr Ralfs novērojas, ne visi autovadītāji ir mierā ar ātrumu ierobežojumiem. Kājām gājējis es jūtos salīdzinoši droši, bet ar riteni nepārāk, tāpēc, ka šitas ceļš mašīnām ļoti nepatīk, un viņas neievēro tos 30, kas ir uz ceļa. Pašvaldībā stāsta, ārzemju tūristi uzreiz saprot, kā jāuzvedas velo ielā, kamēr Latvijas iedzīvotājiem šādas pārmaiņas joprojām ir jaunums. Ceļu satiksmes drošības direkcija Siguldas satiksmes mierināšanas pasākumus un velo infrastruktūras izveidu visas pilsētas robežās vērtē pozitīvi. Sigulda ir kā piemērs, kas spēr soļus satiksmes drošības uzlabošanā un kvalitatīvas infrastruktūras izveidē. Tas, ko mēs esam šeit izdarījuši, ir tas, kas Eiropā jau ir labu laiku redzams. Līdz ar ko, lai arī gribētos teikt, ka mēs esam izdarījuši kaut ko super unikālu, īstenībā nē. Droša un kvalitatīva infrastruktūra ir ikviena mūsu interesēs. Iespējams, Siguldas pieredze nākotnē varētu ņemt vērā arī citas Latvijas pilsētas. Lūdzu, Birziņš, Edgars Bite, Latvijas